Labdien, Lemberg. Labdien. Laiks mūsu video jautājumu sesijai un sāksim ar pirmo jautājumu. Varbūt ir kādas atsauksmes no Rīgas. Merkele bija ieradusies un atveda naudu, kā pagājušajā nedēļā minējāt savā preses konferencē. Jā. Es divreiz klausījos, divas reizes man iznāca dzirdēt Straujums kundas komentāru par šīm tikšanos. Pirmais bija uzreiz nākošā dienā. Nu, mani pārsteidza tas, kā varēja saprast no Straujums kundas teiktā, ka nekādi konkrēti lūgumi, prasības, argumentētas, sociāli-ekonomiski pamatotas, ar ģeopolitisku vērtējumu, ar iekšpolitisku vērtējumu, ar sociāli-ekonomisko vērtējumu, Merkeles kundzei nav izteiktas. Un Straujums kundze pieminēja, ka nu, īsi runājuši par sankcijām. Nu, es brīnos, kā var īsi runāt par sankcijām, jo jārunāja par sankcijām, kā Eiropas Savienības sankcijas, kā iespaido Latviju, un Krievijas sankcijas, kā iespaido Latviju, un jārunā par nākotnes sankcijām, ja tādas būs, kā tas iespaidos Latviju. Un šobrīd jau šīs te sankciju negatīva ietekme ir sākusies, un kā Latvijai šo negatīvu ietekmi kompensēs Eiropas Savienība un ASV, līdz ar to arī tā skaitā Vācija, jo Krievija ir Latvijai trešais lielākais ārējās tirdzniecības partneris, ja tam vēl pieskaita pakalpojumu sfēru, ja, nu, tad nesalīdzināmi nu, pirmā vietā faktiski. Ja. Nu, ja to skatāmies ASV, tad viņiem tas vispār zīmēs komata, ja, ka to pilnībā neņemt vērā Vācijā, nav zīmēs komata, bet arī viņi bez tā ar laiku var iztikt. Ja. Nu, viņiem uztrauc gāze, protams, pāries tad viņiem tā. Nu, lūk, tā kā man tas izbrīna, un es domāju, ka vajadzēja būt ļoti skaidriem priešlikumiem, būt skaidriem lūgumiem, ļoti skaidrām prasībām, jo ir tu par solidaritāti. Ja. Nu, protams, ja mēs neprasam to solidaritāti, nu, tad arī neviens jau mums neuzplīsies, ka mīļie latvieši vai mīļā Latvija ņemiet, mums ir 100 miljonu lieka nauda, jūs nu, kaut kur iztērēt. Tā neviens naudu nedos un neatbalstīs, protams. Nu, lūk, un es saprotu, ka ar Obamas kungu būs tikšanās Igaunija atkal noteikti, tur neviens neko konkrēti nerunās. Kāpēc nerunāt par militāru rūpniecisko kompleksu? Ja? Nu, kāpēc nav Latvijā militāru rūpnieciskais komplekss NATO? Ka mēs bijām Varšavas paktā, bija, kāpēc tagad nav? Tad mums neusticās, vai te ir kas nākamā kara darbības zona, kā Krievai uz Urāliem būvē bruņojuma rūpniecību. Ja? Latvijā nevar būvēt, pārāk tu var okupēt vai kā. Nu, nu, kaut kas neiet kopā. Ja? Nu, tā kā man es esmu ļoti nepatīk. Un tad bija runa par to, kad esot runāts par aizsardzības infrastruktūru, bet ka žurnalists pajautāja kādu konkrēti ko. Nevarēja nosaukt nevienu ciparu, nevienu objektu, nevienu skaitli. Nu, atkal, nu, tad tā ir tāda tukša saruna. Tur tādu sarunu jābūt skaidrs, ka Latvijai tāpēc un tāpēc vajag tas, katrs no tiem maksā tik kopumā, tik termiņi tādi un tādi. Nu, skaidrs saruna, tad Merkelē viņu uzreiz var neatbēt, viņam iepriekš jau jāiedot viņai, lai tā saruna būtu jau lietišķa. Ja? Protams, ja jūs iedodat viņai, nu, tai sarunu laikā izmetat kaut kādas idejas, ciparus uz galda, nu, ko viņi var pateikt? Viņi pateikt, nu, paldies, jā, nu, viss. Nav lietišķuma tai sarunā, viņas ir jāsagato. Un ja premjeras ar premjeru tiekas, tad viņam jau jābūt bija, ka ir vienošanās, saprotat? Vismaz mutiska vienošanās ir un var skaidri pateikt vēlētājiem un Latvijas iedzīvotājiem, ka Merkele uz Latviju atveda tik un tik naudas un tik tā. Tāpat arī Bundesvērs vai nē, nu, viņi nav liels, protams, bet vienalga, nu, var jau tai valsts iepirkumā, var jau tomēr vienu kvotas daļu atstāt, piemēram, priekš Latvijas pārtiks ražotājiem, tur kvotu vienkārši atstāt, ja? Es nezinu, cik viņi tur, ja viņi tur gadā pusmiljardu noēd, tad Latvija, piemēram, 50 miljonu. Pa 50 miljoniem mēs piegādājam un var jau sadalīt piena produktu, tik, un tad ir konkurss starp Latvijas ražotājiem, kurš tad piedāvās labāko cenu, tas, kas ir, tas arī uz turieni piegādā, viss. Tas pats arī amerikāņiem, ja? Amerikāņi vispār mūs nelaiž iekšā. Un es redzēju, tur tikko bija uzdots jautājums, nu, kad amerikāņi jau neēd šprotis, nu, neviens jau nav tāds kretīns, ka viņš sūtīs uz ASV šprotis. Bet es vakar taisin, starp citu, tikos ar zivsaimnieku asociācijas vadītāju, Šmita kungu, un arī ar četru zivu apstrādes rūpniecību īpašnieku, Bitis kungu, arī tas skaitā Ventspils zivju konservu kombinātu, un viņi man teica, ka viņi ir gatavi ražot tādu produkciju attiecīgiem tirgumiem, piemēram, ASV, ko amerikāņi ēd, tai skaitā karavīri, ko ēd. Ja? No tā pašas izēja materiāli, bet tās vairs nebūs šprotas.
Tas būs tas, ko viņi apmēd, ja? Jo tas ir viņu tirguma. Bet pa priekšu jau vispār, amerikāņi jau mums vispār nelēž iekšā tajā tirgu, jūs saprotat? Nu, strateģiskie partneri, bet kad ne, labi nedodat dāvinājumus, bet iedodat kvotu, kvotu izdaliet. Nu, strateģiskais partneris, ja Latvija ir nenogremdējis avio bāzes kuģis. Cik izmaksā viena avio bāzes kuģa eksploatācija gadā? Būvēšana izmaksā kādi 5 miljardi. Nu, šitien pavelti viss tas ir. Nu, tad daļa no tā, kas būtu jāfinansē avio bāzes kuģa uzturēšana, a Latvija nenogremdējis avio bāzes kuģis, nu, tādā gadījumā dodiet citādā veidā to naudu, saprot. Nu, vai vismaz dodiet iespēju nopelnīt, da vismaz, ja ne nopelnīt, tad vismaz pie dzīvības palikt, ja? Nu tā kā, bet es redzu, ka Latvijas vadītāji, viņiem vai nu baili, viņi neprot. Nu es nezinu, kas ir, ko viņi raustās, kā. Nu tā, man nožēlojumi skatīties. Un labi, nu ja parī pasūtīs Merkel, teiks, tā nav mūsu darīšana, sēžat pie ratiem, nu skaidrs, atnāk saviem, saka, Merkel man pateica, sēžat pie ratiem, mūs jūs neinteresēt. Nu, bet tā visa tauta zina, ka tie nav nekādi sabiedrotie, ka tie ir vienkārši ģeopolitiskie spēlmaņi, kas mūs vienkārši izmanto pa pliku velti. Nu, tad arī tad jāmainē tā politika, ja? Nu, tā, jā. Jā, vēl kāds Ventspils lasītājs uzskata, ka Latvijai jāpadomā, kā izstāties no Eiropas Savienības, lai mūsu uzņēmēji neciestu no Krievijas atbildes sankcijām pret Eiropas Savienību. Neko labu mēs no Eiropas Savienības neredzam, tikai nekvalitatīvas preces, ar kurām mūsu ražotāji nespēj konkurēt. Vai jūs piekrītam šādam viedoklim? Nu, es nebūtu tik kategorisks. Bet nu atkal, nu, vat Eiropas Savienība, ja? Jūs saprotat, es uzskatu, ka Eiropas Savienībā Ja ar māku strādā, proti aizstāvēt savas idejas, savas pamatot visu to, nu tur var aizstāvēt tās lietas, nu var aizstāvēt, nu, tas no mūsu pieredzes ir. Nu, ko es jums pastāstīšu gadījumu? Tad mēs gribējām Ventspilī, lai prof skolai būvē jaunas kopīnas, nu, tās vecās nekam nedarbē, ne? Mums pasaka nedrīkst, kāpēc? Eiropas komisija neatļauj, ja? Mēs tagad noskaidrojam, Igaunijā varēja, Latvijā nevarēja. Kāpēc Igaunijā varēja? Sākām tikt skaidrībā, izrādās ministru kabineta noteikumos Latvijas ierakstīts, ka kopmīte ir mājoklis. Pēc Eiropas Savienības direktīvas mājokli nedrīkst. Ko mēs izdarījām? Mēs tajā laikā bijām koalīcijā, piespiedām izņemt no ministru kabineta noteikumiem ierakstu, ka kopmīte ir mājoklis. Un par cik vairs pēc mūsu noteikumiem Latvijas nav mājoklis, lūdzu, Ventspilītok jaunas kopmītnes profskolai, visas tiek renovētas praktiski, agrāk nedrīkstēja tam ne santīm tērēt. Lūdzu, ko nozīmē, nu tā teikt, darbība ar mērķi un ar prātu. Ja? Bet ja jūs nenoliekat sev uzdevumu, jūs nekad nevarat nonākt līdz tam. Ja? Ja jūs nedomājat, ka jūs varat nopelnēt vienu baseinu 50 metru, negribat nopeldēt, iemācīties negribat, nu jūs nekad nenopeldēsiet. Nu? Nu tā, es uzvelkos, ka es šito te redzu, tad man nepatīk. Tad vairāk par vietēju mērogu jautājumiem. Kāds portāla lasītājs jautā, ko nozīmē tas, ka doma ir konceptuāli atbalstījusi Gāliņciem bibliotēkas celtniecību? Būs, bet nezina, kad tas runa par pagājušās nedēļas pieņemto domas lēmumu. Jā, par to Eiropas Savienību. Nu, piemēram, tagad uz darbības programmu ar šiem plānošanas periodu par Eiropas naudas tērēšanu līdz 20. Gadam, mums pateica Finansu ministrijā, ka nē, nauda priekš ostām nevar būt tikai vides aizsardzībai. Ja mums vides aizsardzībai ir kāda nauda, ja? Lai mēs izdomājam kaut ko. Nu, mēs, kad infrastruktūra ne, mēs uztaisījām kārtīgu pamatojumu, ja, pārliecinājām satiksmes ministriju, satiksmes ministriju kopā ar finansu ministriju, kopā stādījām jautājumu Eiropas komisijai, viņi piekrita. Labi, nav liela nauda, 70 miljonu, bet tomēr 70 miljonu ostā attīstībai. Ja. Nu, tā bija nulle. Lūk tas piemērs par Gāliņciem bibliotiku. Nu, tā ir tas vadiski bibliotēka sabiedriskais centrs uz tāda funkcionalitātes kā pārventā. Tikai tur tas apmeklētāji vienā laikā, kas varbūt skaits, ir apmēram 60 cilvēki, jo tas Gāliņciem rajons ir daudz mazāk apdzīvots un mazāk blīvi apdzīvots. Nu, lūk, tā vieta mums ir tagad skaidra, mēs esam nopirkuši zemi blakus bērndārzam Bitītei. Gāliņciems attīstīsies, ja, tur viss līdz, es domāju, ka līdz Ventai un līdz Tērauda ielai varbūt arī pāri tur būs, līdz ar to, nu, tur vajadzīgs kāds sabiedrisks centrs,
nu, kur ir savs tusiņš, tā teikt. Ja? Nu, tas nebūs milzīgi liels, bet nu, tādu mēs tā plānojam. Nu, cerams, ka mēs varēsim piesaistīt tur Eiropas fondu naudu. Katrā gadījumā zeme mums tur ir. Vēl portālā uzdots jautājums, vai šogad pašvaldība arī piemaksās par skolnieku pusdienām, kā pagājušajā gadā bija jauki, ka pusdienas palika lētākas santīmi tomēr sakrājas. Nu jā, jā, jā. Es ar mani ir arī runājuši vecāki. Mēs arī to jautājumu nesen te izskatījām. Un kā mēs sākām līdzfinansēt īpatsvars, kas ēd pusdienas, kompleksās pusdienas, tas ir nu, pilnvērtīgās, bija 27%, tagad 44% iepriekšējā mācību gada beigās, un tāpēc mēs tikko pieņēmām lēmumu, ka mēs palielinām to finansējumu apjomu, ko dod pašvaldība tiem, kas iet 5. Un vecākās klasēs, līdz 1 eiro. Līdz ar to, ja viņi agrāk maksāja vecāku 1 eiro 28 centus, tagad viņiem būs jāmaksā 1 eiro. To starpību mēs nosedzam. Ja agrāk 4. Klasē vajadzēja maksāt 1 eiro vecākiem, tad tagad viņiem jāmaksā būs 80, un to starpību atkal mēs nosedzam. Ja? Tā kā, nu, man ļoti gribētos, ka tās kompleksās pusdienas ēd 50 un pat 60% no skolniekiem, jo tad vismaz vienreiz dienā viņi nu, negrābstās par kaut kādām tur čipsiem, bet ēd pilnvērtīgu uzturu, kas ir ļoti būtiski. Ja. Protams, mums ir daudz skolnieku simtiem, kas saņem brīvpusdienas, gan tie, kas ir uzskaitē, gan arī to, ko pasaka skola. Apmēram 200 tādi ir. Ja. Un tad mēs vēl, to mēs visu finansējam. Un tad vēl mēs apmēram trešdaļu no brīvpusdienām finansējam pirmās trešām klasēm, jo valsts to iedot naudu, bet tā ir nepietiekama, lai izpildītu ministru kabineta noteikumus, kādam jābūt tam pusdienām pēc satura. Viņi noteikumus uzliek augsts, ar naudu neiedot, cik vajag. Un tad mēs piemaksājam, lai tas pusdienas būtu pilnvērtīgas, tai pirmai, trešai klasē. Tā kā, nu, bet, protams, tas, kas nē, tas to nesaņem to dotāciju. Tā kā, nu, viņi ir mērķi dotācija, to nevar iztērēt kaut kur citur. Vienam naudu, protams, netiek maksāt uz rokas. Tad vēl kāds Vens Balss lasītājs jautā, Talsu ielā pretī multibankai ir cilvēku iecienīts celiņš no vecām nelīdzenām plākstēm. Tur darētu nomainīt plāksnes vai noasfaltēt? Kurā vietā? Talsu ielā pretī multibankai. Jā, jāapskatās. Jā. Ja tā ir taisnība, tā nevajadzētu būt gan. Nu labi, kas ko uzskata par nelīdzenu. Nu labi, jā, pārliecināsimies, jā. Vēl portālā uzdots jautājums, ko īsti dod tas, ka vairākas ēkas vecpilsētā atzīts par degradētām? Nekas taču nemainās. Kā tu ne? Tā, pirmkārt, tās, kas degradētas, jāmaksā 3% nodoklis. Otrkārt, mēs sastādām administratīvos protokols. Treškārt, mēs pieņemam lēmumu, ka viņiem jāskārto līdz termiņa. Viņi to izdara, mēs nojaucam. Bez tam šobrīd mēs esam pieņēmuši lēmumus arī ēkus saraksts, kuras, ja būs iespēja, mēs nopirksim un tās renovēsim, rekonstruēsim, remontēsim, izveidojot tur dzīvokļus līdz ar to, nu, sakārtojot to vecpilsētas vidi un varbūt tas stimulēs arī privātos ieguldīt tur naudu. Jo, diemžēl, 20 gados privātie, jo visa vecpilsēta pieder ir privāta, 20 gados privāti ir izdarījuši ļoti maz, ļoti, ļoti maz. Un šobrīd ir tomēr dzīvokļu deficīts Ventspilī, ja? Bet tas starpības starp maksāt spējīgo pieprasījumu vēl nav izbalansēts. Ja? Pieprasījums tā ir, bet pa zemāku cenu nesanāk tur biznesi. Nu, bet mēs aicinām diezgan daudz dažādus uzaicinātos speciālistus, un, nu, kaut kādā atnāca augstskolā rektori. Ja? Nu, viņam vajag labu dzīvokli, mums īsti nav ko iedot. Vēl Vents Balsī jautājums. Pēdējā laikā visas jaunās būvas un objekti ir tapuši par Eiropas naudu pašu līdzfinansējums 10% līdz 15%. Mēs lielām ostu. Ko tā ir devusi cilvēkiem, kas uzbūvēts par ostas naudu? Nē, nu pirmkārt, viņš pareizi saka, tad ostas nauda visos gadījumos ir. Ja jūs nevarat līdzfinansēt to Eiropas naudu, tad jūs neko nesaņemat. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, ir objekti, kuros finansējums Eiropas Savienības ir 85%, 90% nav, 85%, bet ir, kur ir 50%. Nu, ja man tā ātri jāuzskaita, kur ir gan Eiropas, gan arī ostas nauda, ja, tad paceļamais tilts, afettilts, ceļi, kas to visu savieno. Tad tilta apļi, abi divi, līdz Lāčplēša ielai un attiecīgi tur līdz Statoilam, ja? Viss tagad cilnīgi cita braukšana ir.
otrā pusē, kad braucam uz pārventu no tilta apļa, kādreiz tur bija viena josla, vienā pusē, tagad ir divas joslas savās, jau aizmirsies. Tas viss par Eiropas Savienības naudu. Ja? Tālāk piestātnes. Ja? Nu, redzat, ka braucat pār tiltam, starp tiltiem, ja? Tur krauj kokus. Nu, tas taču par Eiropas naudu, bet arī brīvostas nauda tur iekšā. Tagad 12. Piestādi būvē, arī tur 50-50 nauda ir. Eiropas 50 ir brīvostas, mazliet mazāk pat Eiropas par 50%. Ja? Tālāk, nu, to, ko neredz, Ziemeļu mols tiek remontēts, ja viņš švakā. Otrā, trešā piestādne, nu, tūlīt sāksies remontdarbi. Tā zvejas osta vecā, nu, tur strīdās pretendenti būvniecības vajadzēja jau sāk būvēt, ja? Bet arī tā pilnīgi cita. Tā kā viss tas ir Eiropas un Ventspils brīvos nauda, ap pievaceļi ostai, nu kā, nu, teiksim, Tērauda, nu, vienu milzīgu skaits ielām, tas ir tieši brīvos, kā pievaceļi izbūvēt, ja? Nu, tagad tieši turpinās. Lielajā prospektā tūlīt notiks darbi. Tas ir brīvostas finansējums, tā ir skaitā, un Eiropas finansējums. Jo viņi kā tranzīta iela pie jostai. Ja? Nu, lūk. Tā kā, nu, tur milz apjoms ir. Nu, mēs iedosim sarakstu. Ja, tā. Nu, es tagad no galvas to stāstu. Ja? Un pēdējais jautājums par nojošanas festivālu. Vai piedalīsieties nojošanas festivālā un cerams, ka jā, jo tad būs labs laiks? Jā, nu, nav slikta laika, nepareiz apģērbs, jā. Nu, šorīt es arī nojoju. Nē, kad nē, vakar tas bija. Kamēr nojoju bija labs, bet pēc tam man vajadzēja braukt ar riteni, tad tā sāka līd, kad es pēc tam biju spies līdz apašbiksēm atvainojos pārģērties. Jā. Nē, nu es pats piedalīšos, tad, nu, solīt nevaru, bet centīšos, lai būtu pieņemams laiks, teiksim tā, jo tomēr ir jau gandrīz septembris. Paldies par jūsu atbildēm un tiekamies nākamajā reizē. Jā, uzredzi.